11400 km jeb vairāk nekā 6 reizes apkārt Latvijai. Tas ir attālums, ko oktobra mēnesī sportojot pieveikuši madonieši. Visu mēnesi mēs katrs vācam kilometrus no veiktos. Var gan nūjot, soļot, niet, skriet, gan ar velo braukt. Nu, ļoti izteikts pārsvars ir uz sieviešu soļošanu, iešanu, nu, nūjošana klāt. Un tajā grupā bija 36 dalībnieces. Es uzskatu, tas ir vienkārši super. 36 dalībnieču konkurencē pārliecinoša līdere ir madonietēja Ozola, kuras kontā oktobrī noietie 782 km. Man tā ikdiena, un es arī tos 20, 30 arī eju katru dienu. Es esmu audzīties palīgs, ka man iekrīt brīvie rīti, tad man tieši sanāk tās 2, 3, 4 stundas brīvais laiks, un es to laiku izmantoju. Un kad man darbiņš tā kā beidzās, es pēc darba arī izeju kaut kādus 2, 3 stundiņus. Un tā ir man katru dienu, un bez tā es nevaru dzīvot. Tā iedvesma ir. To es tā kā pati daru priekš sevis, nevis priekš cita. Un tā kā un priekš sava, nu priekš sevis tā kā veselības un visu pārējo. Bet medaļas ir forši saņemt. Jā. Es nebiju tā kā gaidījusi, bet man prieks. Tāpat kā Sigitei, kura pieveikusi garāko distanci vienā piegājienā soļojot. Dienā nogāju 40 km, 230 metri. Bet cik viegli vai grūti ir noiet? Grūti. Pirmie kilometri ir ļoti viegli, un pēc tam, kad tu jau pārkāptos 30, tad ir grūti. Tad vajag saņemties, vajag sapurināt sevi un aiziet. Bet kā sapurināt? Kur ņemi to spēku? No kuriem ņemi to? Man bija konkurentes, es arī viņām sekoju līdzi. Es zināju, cik viņas ir nogājušas, un man bija mazliet tāds spīts iekšā, ka man ir jāpārkāpi tas, ko viņas ir izdarījušas. Tieši tāpat kā Inte, kura sportiska azarta dzīte gan krietni palielinājusi parasti dienā noieto kilometru skaitu, gan pirmoreiz dzīvē iesaistījusies velobraucējos. 425 noieti kilometri. Es uz to gāju, jo es pēc horoskopa esmu mežāzis un esmu ļoti spītīga. Un ja man saka, ka es to, nu, tā, ka tas ir jādara, es to varu. Un es eju un panāku savu. Ja es eju parasti dienā, ja, tikai sev, nu es eju no 7 līdz 10 km, bet ja ir šāds izaicinājums, nu tad ir jāiet. Tad nevar vairs tā, nu 20 km, tas ir normāli jau skaitās. Savukārt vīru konkurencē pārliecinoši trīniekā ierindojies Artis Prikulis, dažādās kategorijās izcīnot 5 medaļas. Nu, otrā vieta mīšanā par visvairāk kilometriem. Un tas, uz kā cerēju, bijis garākā distance bez pārtraukumiem. Kam es arī tā kā, nu, motivēju sevi vairākas dienas un tam gatavojos, kas tomēr prasa arī mazliet psiholoģisku sagatavotību. Maršruts tiek plānots atkarībā no vēja virziena tā, lai vispirms ir pretvēja un atpakaļ, kad jau ir grūtāk, tad lai ir pavējam. Un tad es minu līdz caur Barkavu līdz Rēzeknes šosejai, tad pa labi uz Jēkabpili un caur Pļaviņu aplī atpakaļ. Un tie bija 160 km, un tad pariņķoju vēl pa Madonu un pie 180 metru mieru. Kaus ar Artis motivācija aktīvam dzīvesveidam ir vēlme uzturēt labu fizisko formu. Formu iegūt, svaru nomest. Ar to arī viss sākās, un tad paprovēju pirmās sacensības, un tad jau aizgāju bišķi nopietnāk. Kopumā aktīvajam oktobrim atsaucās vairāk nekā pussimts sportot gribētāji no Madonas novada Pļaviņām un Rīgas. Sportoju arī ikdienā. Volejbols, svaru zāle, tagad visi cietīm, un šis tāds ir ļoti, ļoti labs motivējošs izaicinājums, kur tu vari sevi pilnveidot. Visiem iesaku aktīvi nodarboties ar sportošanu, jo tas tā kā uzlabo veselību, skaistu ķermeni un pašsajūtu. Ja būs vēl tādas iespējas, es 100% piedalītos. Iepriecināja tas, ka cilvēki tomēr iet un ļoti aktīvi iet, un es pat brīnos, kā to var izdarīt, piemēram, kā meitenēm tur pirmā vieta noiet vidēji 25 km dienā. Nu, man tas nav saprotami arī pašam, esot divu bērnu tēvam. Tāpatās es arī nesaprotu, kā velo braucēji var nobraukt tos 180-200 km, nu, tai vienā dienā. Es jau nobraucot 2,5 stundas, tos 50 km, man dibens sāp divas dienas, es nevaru īsti normāli pakustēties. Nu, feini īstenībā. Pasākums, es domāju, ļoti izdevies. Aktīvais oktobris ir noslēdzies, taču sportot gribētāji mierā nesēž. No 1. novembra Madonas novadā sākušies atkal jauni izaicinājumi. 103 km Latvijai Kalsnavas pusē, 103 km svaiga gaisa Cesvēnē un citi. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, RTV.